Re! Viss ēters ir te! Ukraiņu bēgļu kopienas centrs Common Ground ir sabiedrības solidaritātes izpausme. Radošo profesiju pārstāvi aktīvisti un brīvprātīgie kopīgiem spēkiem ir radījuši sociālo iniciatīvu centru ar mērķi palīdzēt ikvienam, kurš bija spiests pamest savas mājas un bēgt no kara Ukrainā. Ideja sākās pirms divām nedēļām, 20 nedēļas ir pagājuši, ka es redzētu ēka ar pašu spēkiem izmazgāt, izkrāsot cilvēki un uzņēmums ir vēlējuši aprīkojumu, lai te varētu visu skaisti iekārtot. Mēs šeit esam, lai palīdzētu salikt kopā tā sacīt, to dzīvi, kas šeit varētu būt ar cilvēkiem, kas ir šeit, kas varbūt palīdzīgs plecs, atbalsts, draugs, un iedot tādas aktivitātes, kas tieši šobrīd ir vajadzīgas. Centrā ir izveidota biblioteka ar grāmatām vairākās valodās, spēļu telpas dažāda vecuma bērniem, kā arī konsultāciju zāli meditācijai un jogai. Šeit, kā mēs redzam, telpā ir izvietoti vairāki mākslinieku mākslas darbi. Tie ir latviešu mākslinieki, kas ir devuši savus darbus. Un, ja gadījumā kāds tos darbus nopērk, tad tas būs ziedojums uz Ziedot LV. Man liekas ļoti svarīgi, ka uz centru nākt ne tikai patvēru meklētāji, kuri kara dēļ zaudējuši savas mājas, bet arī latvieši vietējie iedzīvotāji, jo tikai tā mēs varam socializēties un atnākot vietējiem, viņi var pastāstīt atbraucējiem gan par kādām iespējām pilsētā, varbūt uzaicināt uz pikniku vai aizvest uz zooloģisko dārzu līdz jūrai. Un man liekas, ka mums kā sabiedrībai ir jābūt noteikti atvērtiem. Common Ground centrā notiks koncerti, diskusiju vakari, mākslas nodarbības un valodu apgūve. Būs arī iespēja saņemt psiholoģisku un sociālu atbalstu. Latvijā patvērumu no kara ir atradušas māte un meita Irina un Karina Bahaļikas. Interesanti, ka šeit var saņemt gan psiholoģisko palīdzību, gan dažādos veidos pavadīt laiku. Tas ir īpaši svarīgi bērnam, lai viņš nesēdētu viens pats un nedomātu tikai par to, kas notiek Ukrainā. Tā ir lieliska iespēja atslēgties no visa pārdzīvotā un satikties ar citiem cilvēkiem. Mūs šeit uzņem ļoti silti, cilvēki ļoti palīdz, raksta mums, ir ļoti patīkami būt šeit. Sandra Kiršberga, Ivo Vējs, Latvijas televīzija.